Esiet sveicināti Rīga TV 24 skatītāji. Mēs turpinām skatīt Rīgas starptautisko bienāli. Šodien mēs atrodamies Sporta 2 kompleksā. Un šodien savos iespaidos par mīļākajiem darbiem ar mums dalīsies režisors Vladislavs Nastašievs. Dodamies iekšā. Vispirms jau man mākslas darbs ir izdevies tad, kad ar to man saistās kāds pārdzīvojums. Mākslas darbs priekš mani tas ir pārdzīvojums. Un rekurs izvēlējos 4 darbus no šīs lokācijas, kas atrodas Sporta ielā 2, man šķiet. Un šis ir tas pirmais darbs, ko uztaisīja Tausa Makhačeva. Tā ir Dagestānas māksliniece. Un šis darbs ļoti trāpīgi vēsta par to, par to, kādā situācijā mēs visi pašreiz esam. Ar to es domāju laika trūkumu, nespēju visu paspēt, faktu, ka darbs aizstāv visu pārējo dzīvi. Un ka ārpus darba nav, nekā citam nav laika, un šis man pašam ļoti liekas personisks, tūs topiks. Un jā, un tas darbs arī rada aizkustinājumu un vēlmi apstāties un padomāt, uz ko tad īsti tērē savu dzīvi, atbildot uz bezgalīgiem e-pastiem. Jā, un viņš ir ļoti konceptuāls, tas darbs, viņš ir ļoti konceptuāli izdomāts precīzi, vai ne, ka māksliniece ir izdomājusi veidu, kā to pavēstīt, caur ko to pavēstīt, un tas ir, viņa ir ierakstījusi e-pastu sākumus, tā kā cilvēki ir ierunājuši viņu e-pastu sākumus, kuros viņi atvainojās par to, ka viņiem nav viss laiks laicīgi atbildēt uz kārtējo e-pastu, e-vēstuli. Jā, un caur to ļoti tādu, caur to vienu lietu pēkšņi tiek uzburta tā bilde par bailēm, kurās mēs dzīvojām, par bailēm kaut ko nepaspēt, par tādu kā purvu, kurā mēs visi slīkstam, mēģinot visu paspēt. Un skaidrs, ka tas laiks, viņš jau iet ātrāk un ātrāk uz priekšu, un līdz ar to mūs visus aprī. Un tā ir tā sajūta, kurā personīgi es dzīvoju. Un līdz ar to tas darbs, jā, liekas mums šausmīgi svarīgs un aktuāls. Šeit mēs dzirdam dažādas atvainošanās. Dažas ir triviālas, jā. Dažas ir ļoti kreatīvas, dažas ir pat traģiski dramatiskas. Jā. Kuras no tām tevi visvairāk uzvināja? Man visvairāk, protams, iepriecināja viena atvainošanās, kur cilvēks saka, ka īstenībā viņš pat nedomā atvainoties par to, ka viņš ir nokavējis ar atbildi. Tāpēc, ka viņam ir dzīve, viņam ir ģimene, viņam ir draugi, un tu neesi, jūs neesat prioritāte. Līdz ar to viens tāds vesela saprāta balss, viena vesela saprāta balss. Patiesības balss, kuru mēs dažreiz neļaujamies atskaņot patiesībā. Arī tās. Saprotiet, jo mākslas darbs ir izdevies tad, kad viņu var lasīt vairākos līmeņos. Un jo vairāk to līmeņu, jo vairāk iespēju to interpretēt, jo bagātāks un dziļāks tas mākslas darbs ir. Un šīs tieši darbs ļauj to darīt. Līdz ar to, manuprāt, tas ir ļoti, pat ļoti izdevies darbs. Šī brīnišķīga izstāde ar Ērika Apaļā gleznām mani personīgi uzrunā ar augstumu, tādu kā tādu visumā, kā loneliness, vientulību, vientulību
vai ne? Un, jo tas ir tāds līmenis, tā apziņas līmenis, kas ir ļoti, ļoti tālu no mūsu ikdienas dzīves iespējams, vai ne? Var runāt par izjūtām, bet es labāk izlasīšu to, ko Ēriks pats saka par saviem darbiem. Un šo tekstu, starp citu, es atraduši tajā brīnišķīgajā katalogā, vai ne, kas ir ļoti, ļoti lietderīgs tiem, kas apmeklēs izstādi. Viņš saka tā, es gribētu domāt, ka manas matēti melnās lielformāta gleznas raisa tāfelē līdzīgu skaistumu, kur dekonstruēti elementi levitē pa virsmu kā semantiski iztukšotu atmiņu paliekas. Ko viņš ar to grib teikt? Viņš grib, jo Ēriks ir lingvists pēc profesijas, cik es saprotu, ne tikai gleznotājs, bet arī lingvists. Ēriks interesējās par valodu kā abstrakta simbolu sistēmas izpratni. Valoda kā abstraktu simbolu sistēma. Valoda kā abstraktu simbolu sistēma. Īstenībā var ilgi un dikti runāt visādas gudrības, bet vienīgais, kas paliek ar apmeklētāju, ir viņa emocionālās izjūtas, es domāju, visdrīzāk. Jo man kā apmeklētājiem, protams, man saista šeit tā vientulība un tas augstums, kā es jau minēju, un tas veselums, tas kosmos, kurā tad levitē, jā, tās atmiņu pārliekas varētu būt. Un piemēram, tie ir sniega vīrs, vai ne? Tas ir Ērika tāds jau brēns, es pat teiktu, vai ne? Tēlot, gleznot sniega vīrus. Un tas var jau būt jebkas, vai ne? Gan bērnības atmiņas. Un līdz ar to tas varētu būt stāsts par pazaudēto bērnību, piemēram, un tu varētu atgriezties caur šo gleznu, tu varētu atgriezties savā bērnībā, savā tajā laimīgajā vai nelaimīgajā ziemā, kad tu biji spiests, vai ar lielu prieku taisīt to sniegavīru, ar ko tu biji tur kopā tajā atmiņā, vai ne? Nu, un tas, ka tas ir atdalīts no atkal no ikdienas, tas ir atdalīts pat no mums, viņš tiešām kaut kur lido, viņš levitē, nekurienē. Kaut kas tajā ir ļoti skumš un arī uzmundrinošs, jo liekas, ka mūsu atmiņas tik un tā kaut kur dzīvo, bet tad, kad mēs aizējam, tādējādi apaļai savā darbā savieno savas jaunības atmiņas ar ātruma un zinātnes jēdzienu sakausējumu evolūciju, kura joprojām piedāvā tos pašus drosmīgos solījumus par cilvēka katapultēšanu nākotnē. Tālūk. Un tagad mēs esam šeit, ārpus, vai ne, nevis iekšā izstādes telpās, bet mēs esam pēkšņi ārā, milzīgajā, es pat nenosauktu to par pagalmu, vienkārši milzīgajā, pamestajā, tādā teritorijā, kur ir redzami viss kas īstenībā, un arī šīs te darbs, Chain of Freedom, ar tie kādri mums visiem ir šeit dzīvojošiem cilvēkiem pazīstami, protams. Vai ne, tas ir tā kā Baltijas ceļš. Bet kas man visvairāk pārsteidz šajā darbā un kāpēc es izdomāju pakavēties pie tā, ir veids, kā viņš ir izstādīts. Šajā sakarā man gribas uzslavēt Katerinas Gregosas kuratoras darbu, jo viens ir izvēlēties māksliniekus un mākslas darbus, un otrs ir prast tos visus mākslas darbus un visus tos māksliniekus sagrupēt tā, lai veidotos viens vesels vēstījums. Un man kā cilvēkam,
kas ir uztaisījis nevienu vienu izrādi, kā režisors un kā un arī scenogrāfiju, līdz ar to man ir kaut kāda izpratne arī par telpu un kā vispār ar to telpu rīkoties. Jā, man tiešām liekas tas apbrīnojumi. Kaut kā skaisti, precīzi un gudri, kā Katerina Gregosa to visu savilka kopā vienīgā vēstījumā. Ne? Un nevēlti, piemēram, šīs te darbs ar to Baltijas ceļu, vai ne, ar tām bildēm, tām fotogrāfijām no helikoptera uzņemtām. Aivars Liepiņš, fotogrāfs, jā. Nevēlti, viņš ir izstādīts šeit, šajā te milzīgajā teritorijā, tāpēc, ka, nu, tā kā man liekas, ka tu pats pēkšņi jūties tik maziņš, vai ne, un tālāk to mazumu var interpretēt. Tu esi maz pret to, pret tā notikuma, piemēram, mērogu, vai ne, ka tā notikuma gandrīz vai kosmisku, episku mērogu, vai ne? Un tad tālāk tu vari domāt par to, par jebko tu vari domāt. Tu vari domāt par to, ka tu esi viens no... vai tu vari domāt par to, ka tomēr ir pagājuši gandrīz vai 30 gadi kopš tā notikuma, un tad tu varētu sev uzdot jautājumu, kas tad ir mainījies, kur tad mēs esam nonākuši, vai mēs esam kaut kur nonākuši vispār, vai ir piepildījušies sapņi, vai ne, kuri likās tik tuvu pirms gandrīz 30 gadiem, vai mēs joprojām to novērtējam, piemēram. Ja? Vai ne, nu to jautājumu ir tik ļoti daudz, ja? Un es, piemēram, nedomāju, ka cilvēki, kas ir piedzimuši pēc tā notikuma un kuri nav, piemēram, paspējuši padzīvot Padomju Savienība, spēj līdz galam novērtēt, ko tas nozīmē pēkšņi atgūt brīvību, jo viņi ir jau piedzimuši brīvībā un viņi to pieņem, nu, kā paši par sevi saprotamu lietu, vai ne? Un arī tas, arī, līdz ar to viņiem varētu vispār nešķist, ka tas ir kaut kas svarīgs un nozīmīgs, vai ne? Jo viņi vienkārši, nu, to pieņem kā paši par savu saprotamu lietu. Šeit mēs redzam to, kas ir palicis no laikās ģenerāļa Franco, Spānijas diktatora, jahtas. Vai ne? Tad, vai ne, šīs ir tā kā reāli pārpalikumi no tās jahtas, no tā kuģa, kas Spānijā bija tāds tā kā varas simbols un joprojām īstenībā ir. Līdz ar to, apmeklējot šo darbu, mums ir piedāvāta iespēja reflektēt par to, kas ir vara, par varas zudumu, par to, ka nu, par to, ka viss beidzās īstenībā, ka nekas nav uz visiem laikiem, pat kaut kas tik monumentāls un liels, kā šīs te metāla kuģis, kas it kā bija domāts palikšanai uz visiem laikiem, bet nē. Un nevelti visas bienāles nosaukums ir, tas viss bija mūžīgs, kamēr tas nepārstāja tāds būt. Par to, ka viss beidzās, par to, ka jebkura forma mirst. Un nāk jaunas formas. Un, protams, tas, ka tu redzi, kas no tā visa ir palicis, protams, paliek nu, viens puses skumji, no otras puses varbūt tas arī iedvež cerību. Ka nemaz nav tā, ka tie sliktie laiki ir uz palikšanu, vai ne? Ka varbūt viss mainīsies vienā dienā. Un lietas, tā kā, jo droši vien, nu, tas ir vienkārši labi, ka, vai ne, ka tas viss ir ārprāts saistīts, kas ir saistīts ar to režīmu Spānijā, un mūsu režīmu šeit pat Latvijā ir beidzies, vai ne? Ļoti iespējams, ka ir nācis klāt tā kā cits režīms, bet, nu, tā jā, viņš ir. Šis ir tāds diezgan radikāls veids, kā tikt galā, ne? Ar to, kas varētu nebūt
licies iespējams nobeigt, piebeigt. Jā, un šeit te ir kaut kādā vienkārši garāžā Rīgā. Bijuši Auroras fabrikā, kur ražoja zeķu bikses. Ne? Te pēkšņi mums ir Franco jahta. Man liekas, ka ļoti skaisti. Mīļie Rīga TV 24 skatītāji, paldies, ka bijāt kopā ar mums šajā pastaigā pa Rīgas bienāli. Šodien mums pievienojās režisors Vladislavs Nastašjevs, bet nākamajā reizē pievienosies kāds cits kultūras dzīves pārstāvis. Kurš? Tas lai paliek noslēpums. Uz tikšanos!